Re, viss ēters ir te! Jau otro nedēļu Natālijas draudziņas vidusskolā mācās četri dažādi vecuma bērni no Irākas. Viņi visi ir no vienas ģimenes un gaida, vai saņems bēgļu statusu un varēs Latvijā uzturēties arī turpmāk. Kā dzīves skolas direktors, neatrisinām problēmu nav, tomēr visi risinājumi jāmeklē pašiem, jo arī atbildīgās institūcijas ar šādu situāciju saskaras pirmo reizi. Plašāk Anetes Bērtules sižetā. Muhamedam ir 12 gadi un viņš iet Natālijas draudziņas vidusskolas 3. Klasē. Tāpat kā abi brāļi un māsa pēdējos divus gadus, kas aizvadīti Irākā, viņš skolu nav apmeklējis un mācās divus gadus zemākā klasē nekā atbilstu zēnu vecumam. Bērni labāk tiek galā, es domāju, ka nekā mēs pieaugušie un saprot. Skolas direktoram šī ir otrā pieredze ar patvērumu meklētājiem. Jau no gada sākuma draudziņas skolā mācās arī 15-gadīgs puisis no Afganistānas, bet pēc individuālas programmas zemā zināšana līmeņa dēļ. Bērni no irākiešu ģimenes ir ar priekšzināšanām un pēc skolotāju stāstītā centīgi no tāfeles pāraksta vārdus sev pagaidām nesaprotamajā valodā. Vecākais puisis, kurš ir 8. Klasē, mums šobrīd tas izmanto tehnoloģijas un tulko. To, kas ir latviski valodā, kur viņš saprot, tā cimredzot ir kurdu valoda, un pilda arī mājasdarbus, un arī, kā teica, audzinātāji un geogrāfijas skolotāji vienlaikus, tad pēdējā darbiņā, kur Eiropas valstis bija jāierakst kartē latviešu valodā, viņš ir uzrādījis vienu no labākiem rezultātiem klasē. Vecākais puisis Jadigars labi runā vāciski un sarunas laikā vairāk kārt atkārto. Latvijā ir daudz labāk nekā Irākā. Jā, zwei, drei Leute habe ich hier. Man ir divi, trīs draugi, viņi mani saprot. Viens prot vāciski, ar otru es varu nedaudz sarunāties angliski. Draudziņas skola patvērumu meklētāju izglītošanai nav izvēlēta nejauši. Tā ir vistuvāk 16. Autobusa maršrutam, pa kuru bērni lielā brāļa pavadībā katru dienu dodas no muciniekiem uz centru. Direktors stāsta, klases biedri un arī vecāki ir saprotoši, un daži skolotāji darbu ar irākiešu bērniem uztver kā misiju un dara no visas sirds. Tomēr tā ir liela papildus lodze, daudz sarežģījumu, un skolā nolemts neuzņemt vairāk par vēl 5 līdz 10 patvērumu meklētāju vai jau bēgļu statusu. Saņemušajiem bērniem. Mēs noteikti vairīsimies vienā klasē, ielikt viņus vairāk kā vienu cilvēku, lai viņiem nesāktos šī te iespēja neintegrēties, bet atrasties savā sabiedrībā. Tas ir viens mūsu tāds stingrs uzskats. Un otrs uzskats ir tas, ka mums arī jādomā ir par savu vidi tomēr par to, ka mums ir jāiedod šī izglītība arī mūsu bērniem, un jo vairāk viņi ir, jo vairāk skolotāji tiek noslogoti ar šo te blakus darbu. Kamēr Jadigārs Alans Muhameds un Sazena mācās, viņu vecāki ir vēl diviem bērniem, viņu mazo brāli un māsu, šeit muceniekos gaida lēmumu par bēgļa statusu piešķiršanu vai nepiešķiršanu. Bēgam no Irākas, tur ir karš. Ģimene Irāku pametusi jau otro reizi. Tajā nācās atgriezties pēc Vācijā pavadītiem teju 11 gadiem, kur laikā tā arī neizdevās saņemt bēgļu statusu. Padzīvojuši Irākā divus gadus, pārdevuši visu, kas piederējis, un pārvadātājiem teikuši vienalga, kur Eiropā atvesti līdz Latvijas robežai. Vācijā dzimuši mani bērni, tomēr bēgļu statusu mums neiedeva, kas ļautu normāli strādāt. Vīrs teica, es gribu strādāt, tomēr to neļāva. Viņš grib patstāvīgi dzīvot, tad mums teica, ka šeit varēs ātri dabūt statusu un varēsim strādāt. Atbraucām, lai bērni varētu mierīgi dzīvot, gulēt, iet skolā. Lēmumu par statusu ģimene uzzinās februārī. Anuši ļoti cera, ka šeit varēs palikt un visvairāk uztraucas, vai tik lielai ģimene izdosies atrast dzīvokli. Ar darbu viņas prāt nebūs problēmu, vīrs jau vairākas vietas esot noskatījis. Abi mācās latviešu valodu un saka, ka vēlas šeit palikt. Vecākais puisis, kurš lielāko dzīves daļu pavadījis Vācijā, gan atzīst, gribētu tur arī atgriezties. Anita Bertuldi, Jāna Hoduļina, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.